Lai arī autobusu pārvadātājiem jau 2008. gada nogalē bija jāsāk strādāt biļešu tirdzniecības vienotajā sistēmā, taču tikai daži pārvadātāji testa režīmā šo sistēmu izmēģina no šā gada sākuma. Jēkabpils autobusu parks ir viens no tiem. Viņiem šobrīd pie katra autobusa kases aparāta pieslēgta speciāla ierīce, kas online sistēmā gan satiksmes ministrijas, gan uzņēmuma pārstāvjiem automātiski parāda, kur tajā brīdī atrodas autobuss, ar kādu ātrumu brauc un cik biļetes šoferis ir pārdevis. Jāteic, pašiem pārvadātājiem par šīs informācijas saņemšanu ir papildus jāmaksā. Ar šādiem noteikumiem nav mierā Rēzeknes autobusa parka pārstāvji, kuri biļešu vienotajā sistēmā vēl nestrādā. Lai pārvadātāji nesmauktu valdību, lai nezaktu šoferi naudu, mēs ievedam to sistēmu. Bet viņi nesaprot, ka šoferis, kur šodien neizsita bileti ar šo kases aparātu, viņš tur arī negribas neizsitīs, neviens to neredz. Jēkabpils autobusa pārstāvi norāda, ideja laba, tikai tehniskais izpildījums realitātei pieviļ. Tā kā ierīce darbojas mobilā telefona torņu pārklājuma teritorijā, ir vietas, kur autobusam braucot sistēma nedarbojas, arī bedres traucē savienojumam. Trūkumi ir tehniskajam nodrošinājumam. Trūkumi ir jautājumi, par kuriem tagad lēm speciāla satiksmes ministrija izveidota grupa. Ir vērts pirkt jaunus aparātus vai piemērot esošos aparātus. Par to notiek dažādas diskusijas, un tai grupai jāsniedz ministram atzinumu līdz 10. gada 15. septembrim. Taču Rēzeknes parka pārstāvi cer, ka satiksmes ministrija apdomāsies un sistēmas ieviešanu tomēr atcels. Ja strādājot online sistēmā, tā ir tiešais sakars uz šo momentu. Vienai biletē vajadzēs pielikt klāt 10 centīm. To tikai es varu cerēt, ka ja bilete maksāja 20 centīm, viņa maksās 30 centīm. Pārvadātājiem dot papildus izdevumus. Pārvadātājs ministrija negrib sadzirdēt sakarā ar to, ka laikam izdevīgi, lai būtu ievests un keksis būtu ielikts, ja mums tāda sistēma ir. Darbojas, viņa nedarbojas. Kopējie finanšu ieguldījumi šobrīd vienotai biļešu sistēmas tirdzniecības izveidošanā un ieviešanā ir 300 000 latu, taču vēl nepieciešami aptuveni 43 000 speciālu ierīču iegādei tiem pārvadātājiem, kuri to vēl nav izdarījuši.